VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Sabiedrības integrācijas fonds piedāvā. Kolhozi Latvijas laukos. Baisākais gadsimta postījums. Iznīdēts privātīpašums, piesmieta daba, traumēta tautas mentalitāte. Mēs esam sīksti. Pārcietām arī to. Taču savu diagnozi neaizmirst. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. 20 gadu laikā Latvijas lauki divas reizes tika apgriezti kājām gaisā. 1920. Gadā jaunā latviešu vara atņēma zemi muižām un izpārdeva bezzemniekiem. 1940. Gadā okupantu vara atņēma zemi zemniekiem un izdāļāja vēl atlikušajiem bezzemniekiem. 20. Gada zemes reformā radās 55 tūkstoši jaunsaimniecību. 40. Gada reformā teju tikpat 52 tūkstoši. Lielākā atšķirība – šoreiz pilnībā iznīcināts privātīpašums. 20. Gadā valsts nacionalizēja muižas un radīja jaunu lauku īpašnieku slāni. Turpretī 40. Gadā valsts nacionalizēja absolūti visu privātīpašumu, un zemi, gan esošām, gan no jauna radītām saimniecībām, ļāva paturēt tikai lietošanā. Vissāpīgāk cieta zemnieki ar 30 hektāru un lielākām platībām. Viņiem daļu zemes atņēma, lai piešķirtu citiem. Šī reforma bija pirmais solis uz lauku kolektivizāciju. Ar maziem zemes pleķīšiem nopirkt trūcīgo ļaužu lojalitāti padomju varai un tad, kā saimnieciski mazspējīgus, mudināt apvienoties kopsaimniecībās. Tiesa ar kolhozu dibināšanu vara vēl nesteidzās. Viltus tautas saima 40. Gadā pat liekulīgi deklarēja. Visi mēģinājumi pret darba zemnieku gribu organizēt kolhozus tik stingri apkaroti, kā valstī un tautai naidīga rīcība. Līdz karam Latvijā paguva nodibināt tikai vienu kolhozu – Staļina Arteli, Abrenes apriņķī. Bet tā kā jau drīz Abreni pievienoja Krieviļai, par pirmo Latvijas kolhozu tiek uzskatīts cits – Jelgavas apriņķa nākotne. 46. Gada 20. Novembris bija draņķīga miglaina trešdiena. Šur tur mežos partizāni vēl aizvakar bija nosvinējuši zudušās valsts proklamēšanu, bet Šķības pagasta jaunzemju mājās pulcējās 11 zemnieki, lai proklamētu pirmo kolhozu. Daļai no viņiem zemi bija piešķīrus padomju vara. Par priekšsādētāju ievēlēja vienu no sava vidus – agrāko kalpu un sarkanarmieti Staņislavu Leitānu. Viņš nu pat bija kļuvis arī par pagasta pārtorgu jeb galveno komunistu, jo iepriekšējo pārtorgu bija nošāvuši partizāni. Bailes no partizāniem atturēja stāties kolhozos. Padomju vara tās centās kliedēt, solot dāsnas nodokļu atlaides un elektrību un telefonus kolhoznieku mājās. Kolhoza būtība bija – zemnieki savus individuālās lietošanas zemes gabalus apvieno kopīgai lietošanai. Tā visa kļūst par nedalītu kolhoza zemi. To pašu dara ar lopiem un inventāru, un turpmāk par darbu kolhozā saņem valsts algu. Kolhoza nākotne pirmsākumos bija niecīgs – 135 hektāri. 15 govis, 9 zirgi, 8 cūkas, 5 arkli. Pirmos kolhozus komunisti dibināja izklaidus dažādos novados, jo tiem bija jākļūst par paraugsaimniecībām, kas zemnieku masām propagandētu kolektivizācijas ideju. Drīz vien kolhozi jau dzima galvu reibinošos tempos. 47. Gada sākumā 4, pēc gada 76, vēl pēc gada 890, un vēl pēc 3 mēnešiem 49. Gada martā jau 1443 kolhozi. Tomēr pat tad kolhozos bija iestājusies mazākā daļa zemnieku. Ar paraugsaimniecību piemēru un leiputrīs solījumiem nepietika. Varai bija jāmeklē iedarbīgāks stimuls.
Par lūzumu punktu kļuva 49. gada 25. marts. Deportācijas. Vienā dienā uz Sibīri aizveda gandrīz 45 tūkstošus cilvēku. No tiem 30 tūkstošus kā kulakus, pārāk turīgus zemniekus. Palikušie saprata, ka tas draud arī viņiem. Nākamajās 12 dienās nodibināja vairāk kolhozu nekā pirms tam 2,5 gados. 1740, ja vidēji 145 kolhozus vienā dienā. 49. Gada vasarā kolhozos bija sabēgušas jau 3/4 zemnieku. 50. Gada beigās teju visi. Sākās mazo kolhozu apvienošana lielākos. Latvijas lauku kolektivizācijai bija pielikts trakns, dubļains punkts. Tāds kolhozu dzimstības sprādziens prasīja arī izdomu. Katram taču jādod vārdiņš. Prātīgākie nokristīja kolhozu kādā jau esošā apkaimes vietvārdā. Ādeži, tērvete, gaiziņš, ogre. Bija arī nedzīgākie režīma līdzskrējēji. Lielais oktobris, Ļeņina ceļš, 9. maijs, sarkanā bāka. Vai vienkārši moderniem. Avangards, progress, dzirkstele, stars. Kolhozu sērgas, neizpliešamās saknes mūsu zemē un prātos, labi ilustrē nosaukumi, kas pārtapuši vietvārdos un dzīvo joprojām. Nākotne bija no zila gaisa pagrābts vārds, bet šodien lielākais pagasta ciems starp glūdu un šķibi. Un zem viena jumta mīt glūdas pagastmāja, šķibes skola un nākotnes kultūras nams. Vēl trakāk ļaužu apmiglotie prāti izpaudās jaunas folkloras darināšanā. Padomju vara to veicināja, lai pierādītu kolhozu latviskumu. Maskavas avīze Pravda ziņoja, ka 49. Gada vasarā LPSR Zinātņu akadēmijas folkloras institūts savācis 100 tūkstošu jaunu dziesmu, teiku un parunu. Kas kaitēja nedzīvot dižanā kolhozā? Simtiem govis man slaucamas, simtiem zirgu izbraucami. Kolhoznieks miežu sara līdz no svīda kumeliņš. Ruden dzersi miežu alu, līdz matiņi pilēt sāks. Līdz matiņi pilēt sāks lielo Staļinu slavēdams. Par lielo Staļinu, kolhoznieku labāko draugu un gudro skolotāju. Suņa murgi, bet cik trāpīgi. Tev jānodzeras, lai sāktu slavēt Staļinu. Latvijas lauki pamazām nodzērās. Kolhozu realitāte bija skarba. Īpaši pirmajos gados tie bija nabadzīgi, vāji apgādāti ar zemu ražību. Ļaudis demotivēti un samīti. Algas bija niecīgas. Tās pašas maksāja vairāk graudā, ne naudā un nevis cēla, bet samazināja. 53. Gadā sestā daļa kolhozu algās nemaksāja nekapeikas. Toties nodokļus, kurus pirms tam solīja atlaist, pacēla desmitkārtīgi. Pašu lietošanā kolhozniekiem atstāja tikai tās augtās piemājas saimniecības. Mazu pus hektāru dārziņu, arī lopu skaits bija limitēts, un no tā paša ievāca igadējos mēslus. Bez parastā algas darba bija arī obligātie darbi sabiedriskā kārtā. Vispār bez atlīdzības. Zemnieku stāvoklis bija ļaunāks kā muižu laikos. Zemi no muižas varēja izpirkt, bet no kolhoza izstāties nedrīkstēja. Un privāti īpašums bija aizliegts. Pēc vairāk kā gadsimta Latvijā bija atjaunota dzimbūšana. LPSR vadība, paklausot Maskavai par svarīgāko tautsaimniecības jomu, bija pasludinājusi smago rūpniecību. Zemkopība tika atstāta novārtā. 50. Gadu sākumā govi un zirgu laukos bija pat mazāk nekā pēckara gados, nerunājot par pirmskara laiku. Pirmskara ražības līmeni kolhozi spēja sasniegt tikai pēc vairākiem gadu desmitiem. Piena ražošanā 70. Gados, graudu 80. Bet kartupeļu audzēšanā vispār nekad. Gaisma pamalē sāka parādīties 50. Gadu vidū. Īpaši Hruščova laikā, kad lauksaimniecība kļuva par jaunā vadoņa reliģiju. Tika paaugstinātas produktu iepirkuma cenas, uzlabojās apgāde ar tehniku, tika finansēta lauksaimniecības zinātne un izglītība. Pēc pirmo gadu pagribuma varai atkal vajadzēja paraugu kolhozus. Par vienu no tādiem kļuva nākotne. Pašu spēkiem
Starp 11 nākotnes dibinātājiem bija Alvīna Čīksta, latviete no Baltkrievijas. Viņas vīrs tur bija bijis kolhoza priekšsēdētājs. Staļina terorā 37. Nošauts kā tautas ienaidnieks. Alvīnai bija dēls Arturs. Kolhoza dibinot viņam bija 16. Bet jau 19 gadu vecumā jaunais komjaunietis par rekordu lielu graudu ražu tika apbalvots ar socialistiskā darba varoņu nosaukumu. Viens no pirmajiem LPSR 49. Gadā. Pirmais LPSR valdības vadītājs Augusts Kirhenšteins to pašu godalgu saņēma tikai 57. Gadā. Rakstnieks Andrejs Upīts 67. Bet jau gadu iepriekš 66. Arturs Čikste bija kļuvis par nākotnes šefu. Kolhoz priekšsēdētājs izvēlējās vai no pašu vīdus, vai arī iecēla partiju no centra. Izglītotu lauksaimnieku bija maz. Tāds nebija arī Čikste, bet nākotnē paveicās. Dzelžaina tvēriena līderis, talantīgs izsitējs augšās un vienlaikus gādīgs pret savējiem, Čikste gādāja par nākotni, spožo nākotni, 4. gadsimta garumā. Viņa vadīta nākotne kļuva par vienu no Latvijas superkolhoziem. Ļaudis, gluži kā futuristiskās filmās skandēja, mēs dzīvojam nākotnē, mēs esam no nākotnes. Pakāpeniski nākotnē pievienoja citus apkaimes kolhozus, un 70. Tas no Niekas 135 hektāriem bija izaudzis līdz 8000. Vislielākais kolhozs Latvijā Talsu rajona Draudzība gan bija vēl div tik liels. Taču nākotnes ekonomiskie rādītāji bija rekordaugsti. Ražība vismaz trešdaļa augstāka par kolhozu vidējo, algas pat divreiz lielākas. Nākotnes ziedu laikos lielu daļu priekšsēdētāja darba dienas aizņēma augstu delegāciju un ekskursantu pavadīšana. Izbrīnums bija nākotnes jaunais ciemats. Tolaik tā sauktos kolhozu centrus slēja visur, bet pārsvarā ar neizteiksmīgiem tipveidu projektiem. Čikstas ambīcija bija radīt ko īpašu, kaut spēcprojekti bija dārgi. Šīs piecstāvu mājas veidotas tā, lai visi dzīvokļi būtu cik iespējams gaiši un ērti. Un ielāgojiet dzīvokļi, tolaik bija par brīvu. Pilsētas ērtību radīšana laukos bija arī mēģinājums noturēt prombēgošos lauciniekus. Taču tāpat okupācijas gados lauku iedzīvotāji īpatsvars saruka no 2/3 līdz 1. Baisākā ēnas puse dzīvokļu celšanai laukos bija viensētu bojājumi. Jau 50. Gados LPSR vadība ziņoja Staļinam, ka viensētas traucēja lauksaimniecības attīstībai un prasīja naudu 100 000 māju likvidēšanai. To pamatoja arī ar lauku meliorāciju. Dzimtas mājas bija tikpat nevērtīgas kā krūmu puduris vai akmens. Nošķūrēja visu. Gadsimtiem senais lauku dzīves ziņas DNS tika samaitāts. Sadzīti sādžās, ļaudis atmēt agrākos tikumus, patstāvību, cieņu pret privātumu. Par normu kļuva zakšana. Kāpēc ēst savus kartupeļus, ja blakus laukā var sarakt kolhozu? Tie taču pieder visiem. Kolhozi bija kļuvuši par tik nesatricināmu dzīves stūrakmeni, ka tos apdziedāja pat lauku patības un diškoku glābējs Imants Ziedonis ar režisoru Rozi Stiebru multiplikācijas filmā Bērniem. Kultūra baroja kolhozus, un kolhozs baroja kultūru. Grupas Jumprava nosaukums cēlies no kolhoza Jumprava. Aizliegtais pērkons patvērās kolhozā padomi Latvija. Jānis Lūsēns pēc Zodiaka pirmās izjukšanas vadīja kolhoza Bolšviks ansambli Neptūns. Arī nākotnē bija sava rock grupa – Varavīksni. Vēl teju 30 gadus pēc kolhozu sabrukuma nākotnes ļaudis atceras savu Čiksti kā balto tēvu. Grāmatas, izstādes, piemiņas plāksne – tas ir kolhozu paradoks. Gadsimta baisākā postaža Latvijas laukos, bet vismaz divām paaudzēm vienīgā, tātad labākā dzīve. Pat ja cilvēki apzinājās, ka dzīvo aizspogulijā, bet lielākā daļa neapzinājās, viņi pieņēma tās rāmjus un izdzīvoja. Cēla savu ideālo pasauli nepareizajā pasaulē. Citas nebija.